Olena Šķerba, ka latviešu valodu vislabāk izjūt dziedot. Viņa ir aktrise un piecu bērnu mamma, bet šeit Jēkabpilī darina somas no Džutas diega. Un tās nav parastas somas, tajās ir vēstījums par Ukrainas brīvību. Ir tikai šodien. Mēs dzīvojam no dienas uz dienu. Tā mēs pašlaik turamies. Nav lielu plānu. Mēs priecājamies par to, kas ir šodien, un visu, kas ir negatīvs, mēs cenšamies pārvērst pozitīvā. Oksana Čelombitko ir kosmetoloģe. Viņa arī šeit Jēkabpilī strādā savā profesijā, taču vēl viņa darina eglīšu rotājumus un citas lietas. Arī šie mākslas darbi nonāks īpašā izsolē. Frontē iet ļoti smagi. Mana vīra brālis karo, un mēs zinām, kā tur ir ļoti grūti. Ja mēs vienkāršie cilvēki nepalīdzēsim, tad kā tur zēniem kaujas laukā ies, vispār nav skaidrs. Oksanas dēls Kirils un Lauras meita Paula ir klases biedri. Viņi satikās jau dārziņā. Es tur uzvedos nelabi. Kā tu skolā uzvedies? Labi. Mēs ar viņu braucām vienkārši ekskursijā, un tad mēs atdraudzējāmies, jo viņš bērnu dārzā uzvedās tā, bet kad viņš ir tā kā mājās, viņš uzvedās citādāk. Visas atmiņas Kirilam ir par Jēkabpili, nevis Harkivu, bet Paulas mīļākā mante ir no Ukrainas atsūtīts suns. Arī viņi paši palīdz Ukraiņiem. Biju aizsūtījusi tādu zaķīti, kuru man vairāk nevajadzēja. Dzēja tādu mīksto mantiņu, un tad meitene viena pateica, kura saņēma to, ka tā ir viņas mīļākā manta. Brīvības konvojs apvieno Ukrainas draugus, taču tikai ar personīgiem līdzekļiem atbalstīt fronti ir grūti. Tādēļ nu viņi rīko arī izsoles savā Facebook lapā. Šobrīd tai gatavo unikālus mākslas darbus. Man jau, protams, vairāk interesē tās militāri tehniskās lietas, piemēram, tas prettanku ierocis. Tas mums šobrīd, var teikt, ir tāds mūsu arsenālā. Viss negribas to žargonu vārdu lietot, krutākais. Viņus mums ir atsūtījuši karavīri, kuriem mēs palīdzam regulāri, nododam mašīnas. Un viņa sieva, šī karavīra sieva, viņš ir frontē no pirmās dienas, un šī karavīra sieva, viņa pati kara sākumā brauca kā bēglis šeit uz Jēkabpili, tā arī mēs iepazināmies. Viņa atgriezās atpakaļ, un tad caur viņu mēs sākām palīdzēt viņas vīra brigādei. Tas viņiem, es pieļauju, psiholoģiski dot tādu apziņu, ka viņi nav vieni, un tas arī palīdz viņiem labāk cīnīties. To, ka karš ir tuvāk, kā mums liekas, lieliski apliecina nesen Latvijā ielidojušais drons. Nokritā drons jau ienaidnieka mūsu zemē. Tas tā kā ir atgādinājums, ka tomēr nekas nav beidzies un ne tu beigām nenāks. Un tad atkal ir tā motivācija virzīties uz priekšu. Un tad vienmēr uzrodās vēl kaut kādas auto ziedotājs vai Jēkabpils novada pašvaldība mums arī piešķīrā daļu transporta, kas ir atdodams. Tie paši ziedojumos arī palīdz, vai mums bija ābolu talka. Mums zemnieki atdeva, kuri nelasīja ābolus, atdeva ābolus, lūdzu, brauciet lasīt. Mums bija autobusiņš pilns ar ukraiņu cilvēkiem, kas brauca lasīt. Jēkabpilieši dara visu iespējamo, lai ukraiņi te iejustos. Bet dziļi sirdī viņu domas vienalga ir tur, mājās. Aija Kīns, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.